Piedalīties Eiropas vai pasaules čempionātos, ir tik lielos fórumos kā šis. Ir īsajā programmā tehniskajos punktos 15, un šeit redzējām bija 17, tā tikai par diviem punktiņiem augstāk, un izvēles programmā 25. Un tagad uz startu Mirjama Lönnbergere no Šveices. Līdzīgas kvalitātes aksels, varbūt mazliet vieglāk izpildīts. Nedaudz man nokavēja. Noliekam, tas nebūs īsti nekas traks. Būtībā viss ir atkarīgs no tā, kāds bija ieplānots muzikālā pavadījuma laiks, jo, ja teiksim, līdz šīm te 2 minūtēm un 50 sekundēm, var pārsniegt, teiksim, pa kādu sekundu vai divām sportistu kustības muzikālā pavadījuma laiku, bet, ja, piemēram, muzikālais pavadījums jau ir izveidots tā, ka tur, nu, ne mikronu vairs nedrīkstētu pārsniegt, tad sanāk, ka kustība jau ir izpildīta, nu, ārpus paredzētā laika limita. Bet viņi ļoti centās izpildīt piruetu atliecoties 4. Līmenī un tāpēc vilka līdz pēdējiem, lai Bilmana pauzē arī būtu vismaz minimāli 2 apgriezieni. Lūk, redzējām vēlreiz ekrānos 3 apgriezienu tulupus ar 2 apgriezienu tulupu kaskādēm, pēc tam sportisti izpildīja arī salkau 3 apgriezienu, tātad punktu skaitam noteikti jābūt augstākam. Nu, lai arī šie ir nosacīti lētākie lēcieni, gan salkaus, gan tulupus, jā, piemēram, tulupām 4 apgriezienos bāzes vērtībā 4,1 punkts, salkaum 4,2 punkti. Nu, tomēr ir jūtama atšķirība. Nākošais jau Rydbergers ir cilps lēciens ir 5,5, flips ir 5,3 un Luts jau ir 6. Tātad atkarībā no meistarības pakāpes mēs arī lieliski redzēsim. Šī vājāko iesildīšanās grupas sportīs izvēlēsies acīmredzot to, ko protu un labi var izdarīt, bet nu spēcīgākie orientēsies vairāk uz Luts un flipu. 24 gadi Mirjamai Lönnbergerei. Jāsaka, viņš šeit Eiropas čempionātā startē lielā mērā pateicoties Sārai Meijerai. Atcerēsimies, pērn Sāra Meijera kļuva par Eiropas čempioni un faktiski pēc šī čempionāta pieņēma lēmumu aiziet no sporta, kā viņi izteicās visaugstākajā punktā. Nu, tieši pateicoties viņai, divas šveicietes ir tikusi šeit pamatsacensībās uzreiz bez kvalifikācijas. Vēl mēs redzēsim Romeju Bukleri
viņi startēs nākamajā grupā, bet, nu, protams, šo sportistu līmenis ir nesalīdzināms. Nu, Mirjamam pietiekoši gadu ziņā, var teikt, pieredzējis sportisti, 24 gadus veca, bet, nu, kā jau teicu, nekur lielās sacensībās nav startējusi. Nu, ja mēs ņemam vērā kaut vai Ungārijas čempionātu, tad viņa šogad pirmo reizi, es atvainojos, Šveices čempionātu pirmo reizi izcīnīja sudraba medaļu, pērn bija bronza. Nu, arī šo zonu nekāda liela rezultāta tajās sacensībās, kur viņi ir startējusi, tās bija faktiski otrā, trešā līmeņa, viņai nav. Bet, nu, redzējām, īsā programma bija visnotaļ optimāli. Jā, pietiekam labi. 41, nu, vismaz apsteigs Ungārijas sportistu. Nu, tas domāju, ka nebija viņas mērdz, jo nu, viņi domāju, ir politika.